Re, viss ēters ir te! Kāpēc bez piedurkņu krekls, ko sarunu valodā pazīstam kā maiku, un zilais franču strādnieku virsvalks ir kļuvuši par modas industrijas pamatu un iedvesmi? Un kā skotu bruncīši, jeb kilts un audekla kurpes espadrilles, kas ir saistīts ar konkrētu geogrāfisku reģionu, izplatījušās pa visu zemeslodi un ir sastāvams te katrā garderobē? Saistošie stāsti par modi uzzinām dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā izstādē Vetmā modeļa – modes arhetipi. Nozīmīgākais Latvijā realizētais kultūras projekts īstenots sadarbībā ar Francijas Republikas prezidentūru Eiropas padomē un izstādi aplūkoja mūsu kolēģi Ilze Stranga. Džoging – tā modes pasaulē sauc šobrīd tik populārās treniņbikses, un sporta apģērbam izstādē modes arhetipi ierādīta būtiski vieta. Tās iedvesmojušas arī augstās modes korifeja Yves Saint Laurent. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja jaunākās izstādes iedvesma ir Eiropas un Vidusjūras reģiona civilizācijas muzejs Marseļā. Brīnišķīgs Saint Laurent tērps pagājušā gadsimta pēdējā dekāde, bet, ja mēs ieskatāmies, kas, protams, mēs redzam no sākuma šo apmetni un skaisto cepuri un cimdus un auskarus izcils, bet īstenībā tas viss ir veidots no ļoti dārga materiāla, kašmīra trikotāžas, ja, bet pamatforma ir jogging bikses. Jogging kostjumi mēs redzam Elzas Schiaparelli modes foto no 20. Gadsimta 30. Gadu sākuma un mūsu brīnišķīgo, ļoti populāro, manuprāt, Švēderica plakātu Sigulda ziemā aicina ciemā. Izstāde modi uzlūko kā sociālās antropoloģijas fenomēnu. Un tas ļauj izsakot piecu apģērbu ceļojumam cauri gadsimtiem un modes virzieniem. Izstāde bagātināta arī ar fotogrāfijām un Latvijas muzeju vērtībām. Kiltā ir dažkārt apklaides, tas ir antropoloģiskā materiāla un arketipiskā materiāla, tā kā kiltu par šo izstāde ir interesanti, tāpēc, ka pirms tam tas bija nacionālā apģērbes Skotijā. Modes māksliniece Viviena Westwooda dekonstruē skotu ikonisko apģērbu kiltu. Ar savu tērpu viņa jautā, cik maskulinizēta ir kļuvusi sabiedrība. Kilts ir vīriešu apģērbs, bet viņa nojauc robežas starp sieviešu un vīriešu modi, un augstās modes cienītāji to novērtē. Audekla kurpes, espadrilles bija roku darbs. To vieglumu arī tagad labprāt izjūt valkātāji. Mazais lenč krekliņš ir modē vēl ar vienu, un īstā vērtība ir tad, ja tas austs bez vīlē. Arī zilais franču strādnieku virsvalks kļūst par modes industrijas pamatu un iedvesmu. 39. Gada īsta darba kombinzons ar ļoti praktiskām detaļām. Un 75. Gadā Saint Laurent kolekcija kombinzons dāmai, kur principā, ja mēs paskatāmies, gandrīz viss piegriezums, viss tēls ir gandrīz viens pret vienu, bet funkcija ir pavisam cita. Tā kā apģērbs ir arī sava veida tāds signāls par to, kas es esmu, jeb kas es gribu būt. Izstāde modes arhetipi aplūkojam dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Ilze Stranga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.